Mēs teikt, ka ķēde ir tik stipra, cik tās vājākais posms. Bet kurš posms ir visneaizsargātākais situācijā, kad plānojam savas valsts drošības stiprināšanu? Vai pie tiem var pieskaitīt arī savas vēstures un kopīgi paveicamo darbu apzināšanos? Uz interviju šorīt esam aicinājuši bijušo valsts prezidentu Valdi Zatleru un pārunāsim gan vēsturisko notikumu atbalsis, gan šodienas politiķu gatavību un spēju godprātīgi strādāt valsts attīstības labā. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Labrīt. Par vēsturi mēs iesākam šodien tiešām ar viens no traģiskākajiem datumiem Latvijas vēsturē jau 75 gadi. Kopš deportācijām 25. Martā, kas mums skaudri turpina mācīt un atgādināt to, ko esam pārdzīvojuši. Kā jūs teiktu, kā tam nekļūt vien par tādu grāmatzīmi tajā lielajā vēstures grāmatā, ko mēs uzšķiram tikai tad, kad kalendārs atgādina? Tās grāmatas pa izsūtīšanu jau lēnām krājās atmiņu stāsti. Ir pietiekami daudz, ja, lai cilvēki varētu uzburt to, kas patiesībā bija deportācijas. Bet tā vēsturiskā nozīme ir, ka šī cilvēki ar savu izturību, ar savu garaspēku un arī tīri vienkāršām amatnieku prasmēm spēja pierādīt, ka Latviju nevar iznīcināt, fiziski nevar iznīcināt. Jo tas ir ļoti svarīgi. Jo šodien, kad ir tāda lozuma, ka vajag iznīcināt kādu tautu, ja, tiem visiem būs jāatcerās, kas ir nav iespējams. Latvieši to pierādīja, ka nav iespējams fiziski iznīcināt. Nevar nodedzināt visas grāmatas, ja, un nevar nogalināt visus cilvēkus. Viņi izdzīvo, stāsta tālāk, ja, par to, kas ir latvieši, ja, kas ir Latvijas valsts. Un tad mēs šodien esam brīvā Latvijas valstī. Jā, starp citu arī svarīgi ir nevien pieminēt un atgādināt par šiem notikumiem, bet arī darīt visu iespējamo, lai tas neatkārtotos līdzīgi, jau kā arī jūs sakāt. Jūsprāt, mēs darām visu, lai vēsture neatkārtotos? Nekad nebūs izdarīts viss simtprocentīgi, bet mēs darām. Mēs cenšamies darīt pēc iespējas labāk. Un tāpēc arī šī diena ir svarīga, arī, jo viņai ir tā nozīme. Paskatīties, vai mēs visu darām, lai deportācijas neatkārtotos. Un jābūt arī optimistiem. Jo bija arī cilvēki, kas dzīvoja šeit Latvijā, ja, turēja šo zemi, neļāva viņu kolonizēt, ja, neļāva viņu pārkrievot. Tā kā katram cilvēkam, katram latvietim savu nozīmi, un katram cilvēkam, kam Latvija dārga, arī ir savu nozīmi. Kā jūs teikt par to mūsu... Nav, teiksim, spēju novērtēt neatkarību un brīvību. Mēs diezgan bieži runājam, ka šis Krievijas iebrukums Ukrainā to ir īpaši mūsos arī sāsinājis šīs izjūtas un ļāvis no jauna uz to paskatīties un tiešām novērtēt, bet vai tas tiešām izmaina attieksmi pret valsti, pret Latvijas valsti, kas ir pamatā tam visam, jo varbūt mēs tiešām ar vienu vārdu runājam, mēs novērtējam un ar otru turpinām zūdīties, zāgāties un absolūti. Nu, stingri jānošķir tas, kā mēs attiecamies pret valsti. Un tur nevar būt divu domu. Mēs esam šīs valsts pilsoņi, ja? Mēs esam šīs valsts patrioti, kas nozīmē, mēs mīlam šo valstu un viss, ko mēs darām, ir šai valstī. Mēs arī izbaudam to, ko dod mūsu Latvijas valsts. Un tas nav nekādā veidā saistīts ar to, vai mēs lamājam vai nelamājam valdību. Valdību lamāsim vienmēr un visos laikos, ja vienmēr gribēsies kaut ko labāk. Ja? Bet tas, kas būs stingri jānošķir un arī šādās dienās jāpasaka, valsts ir valsts. Valdība ir mūsu paša veidot, bet valsts ir mūsu senču veidot. Faktiski jā, jūs to vēsturisko salikāt, bet no otras puses, protams, ka valsti mēs arī veidojam visi. Šobrīd mēs esam valsts, vai ne? Mēs esam Latvijas, kā mēs runājam. Bet šeit mēs nevaram nepajautāt arī par iespējamajiem iemesliem, varbūt tai skeptiskajai vai tai noraidošajai attieksmei par to, cik godprātīgi arī tad tiešām šī, vai sakat, valdība amatpersonu strādā Latvijas labā. Šie paši ekspremjeri jau pieminētie daudzkārt speciālie lidojuma reisi, kas tagad sāktas par to kriminālu procesu, bez ģenerāla prokuratūras un tiesību iejaukšanās, tiesības sargu iejaukšanās, tāda politiska atbildības uzņemšanās, laikam, tomēr mums vēl tā pašvaki iespējama. Tā ir tāda ļoti grūti nolokama robeža, bet katrā ziņā visu to skandālu radība, kādas lietas paviršība, steiga, ja, un naudas pieejamība. Un tā visi brauc, tas jau tā man pienākās, ja, bet svarīgi ir pat tad, kad tu esi it kā tādā braucienu pieradumā pieradis, ja, ir pateikt, ka stop, tā bija kļūda, ja, un es saprotu, ka tā vairs nedrīkst darīt. Ja, ik pa brīdī mēs jau kaut ko saprotam, ka nevajag tērēt naudu tur, kur nevajag tērēt. Bet pretējā gadījumā ir tas, ko jūs teicāt. Ja,
parādās šis te tēls, ja, kurš liekas, vai tad viņš tiešām strādā tautas un valsts labā. Un viņš varēja strādāt valsts un tautas labā, cik vien spēja, ja, bet šī te viena emocionālā un cilvēkiem ļoti nesaprotamā epizode pārvelk visai taviem dabiem darbiem. Pāris svītri. Bet šī spēja atzīt savas kļūdas, tas nozīmē, nu, vai viņam nevajadzēja arī atkāpties no sava amata, vai vismaz sliktākajā gadījumā, vai nevajadzētu premjerē šodien, nevajadzētu pieprasīt viņa demisiju? Protams, ka tā ir augstāka atbildības pakāpe, jo ņemsim arī tādas lietas, ka politika ir ļoti grūta profesija, ja, un cilvēki sevi izsmeļ. Emocionāli izsmeļ arī tā, teiksim tā, tīri fiziski, ja, un viņi faktiski jau vairs tik labi tajā valstī nekalpo. Un ja ir šāds te signāls, ja, kad es vairs nevaru, ja paskat, ar mani vairs nav apmierināti, protams, ka labākais ir demisija, tad parādīt, ka es esmu stiprs valsts cilvēks, ja, un spēju novilt šo robežu, tad mans laiks ir beidzies. Un tas nav nekāds kauns, ja? Tas ir tīzāk otrādāk, ja? Tā ir drosmas un gudprāta apliecinājums. Un tā šobrīd trūkst? Nu tā mums trūkst, ja mēs kaut kā velkām vienmēr visu to garumā un tad meklējam, kurš tad ir īstais, kurš atkāpsies. Nu pietiek ar vienu, ja? Jo tas arī nu, konkrētai politiskai partijai, ja? Ar vienu piemēru pietiek. Tad kāds ir uzņēmies atbildību, ja? Un tad mums tā atbildība nebūs tikai reizi četros gados, viņi būs nepārtraukti. Ja? Un tas atkal ir ļoti svarīgi. Ja? Jo nu, tā jau nav, ka nu, pēc politikas arī dzīve beidzās. Nu, var strādāt valsts un tautas labā daudz citās vietās. Šeit pat kontekstā gan citas stāsts, bet arī pat Patiesībā sakot par to pašu atbildību un par godaprātu runājot, vienotības tā saucamais aplokšņa skandāls, iespējamā melnās kases pastāvēšana, iespējamā aplokšņa algu maksāšana, vai partija pati gana stingri tiešām rīkojas un nosodoši rīkojas, un vai nu, tas morālais status ļauj arī bezsirdsēstiem vadīt valdību? Nu, šeit jābūt nepārtrauktai pašatīrīšanās procesā. Kāpēc? Tāpēc, ka nu, šie tikumi ja ir bijuši pie mūsu, nu neesam, taču nav, viņi ir bijuši, tad kaut kādā brīdī kāds ir viņus vēlējies izskaust, ja? Kāds nav vēlējies izskaust, nu kāpēc tieši šobrīd, ja? Nu, kaut kāds strīds jau tur ir, ja? Nu, arī ar tikpat labi pateikt, jā, tā bija, bet tā vairs nekad nenotiek, ja? Un parādīt to, ka tas vairs nenotiek, ja? Cilvēkiem ir svarīgi tomēr, kad pret viņiem ir godīgi, kad nu, viņiem arī nepatīkamas lietas un varbūt pat tādas lietas, kas nav pieņemamas, tiek pateikts, jā, mēs tā darījām, jā, bet mēs to izbeidzām, jo paši sapratām, ka tā nav labi. Nu, tas ir morāls lietas, ja tad, cik cilvēks apzinās to, ka nu, viņš nav pārāks par citiem, vai arī cilvēks domā, ka viņš ir pārāks par citiem. Bet vai bez sirdsapziņas pārmetumiem un arī jūs pieminēto morālu vispār jaunajai vienotībai vairs ir iespēja vadīt valdību? Es šeit nedomāju konkrēti kādu partiju. Ja? Es šeit domāju par politiķiem vispār un par visām partijām vienlaicīgi. Ja? Jo tad, ja viņas būtu ļoti nu, teiksim, godīgas savā darbībā, ja? Tad nu, atkrist ļoti daudz zinu, melnā PR-a. Momenti, kas mums ir un ko mēs piecājamies, ka ir skandāls, jums ir emocijas negatīvas, bet ir emocijas. Ja? Nu, tas viss paiet malā, būtu vairāk jākoncentrējas tad uz darbu. Ja? Un ar darbiem, ar pozitīvām emocijām iekarot cilvēks un vēlētājs sirdis. Atgriezīsimies pie tā, kas mums pašlaik ir valstī ārkārtīgi svarīgs jautājums drošības stiprināšana, ģeopolitiskais sarežģījums, kas pašlaik ir visā reģionā. Vai pēc jūs domām tas, kā mēs Un nostiprinām iekšēji, ārēji savas valsts drošību, aptver pietiekami un vienlīdz labi visas nianses, visas frontes puses, teiksim tā, aspektus. Šobrīd tā situācija ir tāda, ka mēs lielākā daļa domājam, ka kāds tur valdībā vai kāds tur armijā vai kāds tur aizsardzības ministrijā vai iekšlietu ministrijā nodrošinās mūs to visu tā kā. Un mums tas viss pienākās. Patiesībā katram tur ir jāpiedalās. Un šie te uzsaukumi doties zemesardzē, doties jaunsardzē, mēģināt skatīties uzmanību, kas notiek tev apkārt, un par to arī to ziņot. Nu, tas nav tā, kā saka, salīdzinājums ar čekas laiku stučīšanu, ja? Bet saprotiet, mums visiem jābūt saliedētiem kā cilvēkiem.
Un tiklīdz mēs cenšamies iedomāties, ka NATO mūs pasargās, ja, ka mūsu armija mūs pasargās. Nē, mēs varam pasargāt tikai paši, visi kopā. Jo tikai tad ir tas spēks, ja, tad, kad ienaidnieks redz, kad šie cilvēki visi cīnīsies līdz pēdējiem par savu zemi. Ja, par savām tiesībām būt brīvā valstī un brīvi domāt. Tad neuzbruks. Un, redziet, mums jau nejādomā par to, kas notiks rīt vai parīt vai pat pēc mēneša, mums jādomā ilgtermiņā. Jo šī problēma, kas mums ir austrumos, viņa ir ilgtermiņa problēma. Mums jāmaina visu sabiedrību, jo kāds saka, piemēram, ka pēc 5 gadiem būs par vēlu vai pēc 10 gadiem būs par vēlu. Nekad nebūs par vēlu. Jāsāk to līt, jo problēma nepazudīs pati no sevis. Bet nu, tas otrais aspekts, ka draud, nu labi, ne draud, bet šī retorika, kas izplatās, ka nu, pēc 5 gadiem, jā, uzbrukums spīd, vai pēc 10 gadiem, vai tas ir, nu, kam tas pa labi? Redziet, nevajag mētāties ar spiltiem epitetiem, bet ir viens absolūts fakts, ja tātad pirms iebrukuma Ukrainā Krievija koncentrēja ļoti lielu spēku, militāro spēku pie robežas, un tad bija tiešām naivu domāt, ka viņš netiks izmantots. Šobrīd nekāda koncentrācija pie mūsu robežām Baltijā nav. Bet, un ja viņi sāks koncentrēties, tas tiks pamanīts. Ja tiks pamanīts, tad galvenais mums jābūt pašiem spējīgi rīkoties, un arī tas, ka mūsu sabiedrotie rīkosies. Nebūs jau tā, ka tu vari sākt viens vai kādu uzbrukumu, ja vienas dienas laikā. Jūs varat sākt teroraktu vienas dienas laikā un pat nevienam nepamanot, ja, bet reālu karu jūs nevarat sākt tā, ka es šorīt pamodos, nu, es brukšu kādam virsū. Tiem ir vajadzīgi ilgstoši sagatavošanās darbus, un tie tiks pamanīti. Bet vēlreiz uzsvēršu. Tāpēc mums visiem ir jāgatavojas, jāgatavo sevi fiziski spēcīgiem būt, un jāgatavo mūsu mentāli spēcīgiem būt. Un modelēt par to, ko mēs darīsim, ja, ir ļoti saprātīgi pieeja. Ja, kāpēc, ja projām neutrālajā Šveicē ir savu aizsardzības sistēmu, kur iesaistīts visi? Visi vīrieši ir aizsardzības sistēmā. Ja. Kāpēc, teiksim, miljonus pelnošie hokejisti un basketbolisti atgriežās Somijā, lai izietu obligāto 6 mēnešu dienestu. Ja, tad tā ir apzinātība, ja, ka mēs vienmēr esam gatavi pastāvēt par sevi. Un kas mums varētu būt palīdzēt? Mums nevajag aizmirst, ja, kas palīdz Ukraiņiem. Viņi tomēr ir zemnieku tauti. Ja, tad viņi baidās zaudēt šo auglīgo zemi. Ja, viņi, tā ir viņu vērtība. Mums arī jābaidās zaudēt savu auglīgo Latvijas augsni. Mēs arī esam zemnieki, un mums ir gēnos ielikt iekšā tas, ka mums jāizstāv savu zemi. Es vēl gribēju jūs pajautāt, jūs pieminējāt arī teroraktu, un ja mēs arī runājam par Maskavu, tad aizvadītajā nedēļas nogalē tāds notika koncertzālē Krokus City Hall, un tajā gāja bojā vairāk nekā 130 cilvēki. Ko tas iezīmē jūsuprāt, vai Krievija vispār kaut ko tādu varēja gaidīt? Viņiem vajadzēja to gaidīt, bija pat brīdinājumi. Ja? Tad tas ir jautājums, vai Krievijas valsts spēja aizsargāt visus savus iedzīvotājus no teroraktiem. Un parādās arī tas no tāds drusku izaicinošais jautājums, vai viņi darīja visu, ja vai viņi nedarīja neko. Un domāju, kad notiks, tad notiks, mēs to izmantosim. Lai gan tas ir liels trieciens, jo šeit nav Ukraina, ja? Šeit ir musulmaņi. Un Krievijā ļoti daudz musulmaņu iedzīvotāju, un kāpēc tagad visi tie... Roboti strādā uz to, ka nu, pierādīja, ka tie, nu, ka tie ir Ukraiņi visur izplatīt. Nē, tas ir bailes no tā, ka šis iekšējais konflikts starp Krieviem un Krievijā dzīvojušiem musulmaņiem var notikt. Tagad tā nav tikai vienkārši tāda vieta, kad cieta daudz cilvēku gāja bojā, un tas ir traģiski, un tas ir nepieņemami, kad iet bojā vienkārši cilvēki, kas sanākuši uz kādu koncertu. Ja. Tikai tāpēc, ka kādiem dažiem puišiem gribas pašaudīties, ja, un parādīt, ja, ko viņi var. Un tām ir daudz dziļāks seks, un tā būs problēma, iekšējā problēma Krievijā. Par šo teroraktu un to faktiski arī sasaistot ar 25. Marta vēsturi, kā jūs saskatāt mūsu sabiedrības līdz pārdzīvojumu vai līdzcietības spējas šobrīd, jo sociālais medijos šur tur parādījās arī šīs diskusijas par pēc terorakta, ka nu, ir maz to līdzjūtību, maz cilvēciskās attieksmes, vairāk tāda, nu redz kā, beidzot arī pie jums, bijāt jau to pelnījuši, respektīvi, vai mēs tiešām nu, nezaudējam spēju jūs līdz cilvēciski
piezogoties šādai situācijai, kas varbūt ir ārpus ideoloģijām un konfliktiem? Nu, lai nestrīdētos, droši vien jāsaprot, ka būs abas lietas. Cilvēki izteiks šo līdzjūtību un tie paši cilvēki, ja, jo šī ir ļoti nepatīkama nāve. Ja, tātad, ja. Un tajā pašā laikā tie paši cilvēki teiks, nu, redziet, jums tur tomēr kaut kas nav kārtībā. Tas ir normāli, ka abas šīs domas pastāv vienlaicīgi. Bet man vairāk tomēr piecina tas, ka cilvēki saka, nu, cilvēkiem nav jāiet bojā vienalga, kur uz zemes, ja, ja vienkārši kāds izdomā. Ja arī pret Ukrainu mēs aizstāvam tieši tāpēc, lai nebūtu jāiet cilvēkiem bojā. Viņi tur iet aizstāvot savu zemi, un cilvēkiem būtu šīs tiesības dzīvot savā zemē. Mēs esam tomēr daļa no šīs eiropieskās domāšanas, ja. Un, protams, mums ir savas emocijas, un katram tās izpaužās drusku savādāk. Šodien emocionāli, protams, smags datums. Jā, vēstures liecības tik tiešām ir noteikti svarīgi atgādināt, lai tās neatkārtotos. Jā, un tieši tā, un es domāju, ka vēlreiz atkārtošu ne tikai jāpiemin to, ka tā bija mūsu sāpe, ja, un ka tā tiešām ietekmēja mūsu sabiedrību Latvijā, bet ka tas ir viens piemērs, kad ar varu iznīcināt tautu nav iespējams. Viņi izdzīvo un viņi izdzīvos, un, kā redzam, arī mēs dzīvojam, paši nosakam savu likteni. Drusku strīdamies, kas arī ir normāli, mums ir, katram ir savs viedoklis, kādai jābūt Latvijai, kādai jābūt mūsu valdībai. Tas ir normāli, tas ir cilvēciski, bet visi kopā mēs tomēr esam viens ciets vesels. Līdzšais valsts prezidents Valdis Atlērs, paldies par sarunu šorīt. Paldies. Paldies.